Pieci Gulbenes novada pagasti, pieci literatūras klasiķi un viņu dzimtās vietas, ko šobrīd iespējams atklāt dodoties klausāmtakās. Katrā pagastā dzimis ir viens autors, respektīvi Druvienā Poruks, Tirza Andrievs, Niedra, Lizuma Apsīšu Jēkabs, Leisiem Anna Sakse un Stāmarienā Zemgaliešu Biruta. Tā kā tiek reflektēts gan par viņu dzīvi, gan par tām gaitām, kas iespējams ir bijušas tur tajā vietā, tiek apcerēts, kā būtu varējis būt. Mūziku ir komponējis Miķels Putniņš, katrai takai ir cita mūzika, respektīvi cita noskaņa, cits raksturs. Un ierunājuši ir jauni aktieri. Taku garumi ir dažādi, no 3 līdz 7 kilometri, un katrā takā vismaz 5 apstāšanās vietas, kurās, lai dzirdētu stāstus, tev ir nepieciešams telefons un jānoskanē QR kods. Baznīca kalna galā. Kas gan varētu būt atbilstošāk, vai ne? Šis teksts ir vairāk, protams, tur arī kaut kas no biogrāfijas, bet vairāk es centos uzdot klausītājiem jautājumus par tēmām, kas bija Andrijam Niedram svarīgas. Tā reliģija, latviskums, radošums, tikumība un tādā garā. Tagad es teiktu, puss ir kaut kas biogrāfisks un puss ir vairāk tiešām, teiksim, mana jaunradē un arī jautājumu pašam klausītājiem. Es ļoti svarīgi attīstīt tādu, kultūras turismu arī ārpus Rīgas, pastaigas, tādas lietas. Tā, kas ļoti atšķiras, ir tādas, kuras ir vairāk izvietotas ceļmalās, ir takas, kuras burtiski ved cauri mežiem, pļāvām, gar ezermalām, pa iemītām taciņām. Tā kā jā, ir arī vietas, kur ir pašiem jādomā, kā izpļaut un kā uzturēt. Darbs pie klausāmtaku izveides bijis teju 5 mēnešu garumā, iesaistoties vairāk nekā 20 cilvēku lielai komandai. Es lasīju diezgan daudz Niedras grāmatas un tekstus, un man pagāja pat teiktu vairākas nedēļas, kamēr es tiešām viņu saslēdzos, sāku saprast kā cilvēku, kas viņam bija svarīgs, kāpēc viņš rakstīja noteiktā veidā, un saprast, kā to arī pasniegt mūsdienu cilvēkam. Uzrunātie uzsver, ka būtiski ir apzināties patiesās dzīves vērtības, un šis projekts tam esot lielisks piemērs. Šobrīd laikam cilvēkiem ir svarīgi nopirkt kaut kādu lētu poļu šokolādi tur ar atlaidi vai banānus, ja? Tas laikam viņiem svarīgāk. Es ceru, ka ar laiku kaut kas mainīsies kaut daļēji, ja? Un vairāk cilvēki būs tādos pasākumos, kur ir runa par garīgumu, par kaut kādām lielākām lietām. Bija staigājoša pretējība, Andriev. Vienlaikus līdz kaulam latvietības patriots un sargs, valodas kultivētājs, bet arī vācu samiernieks. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.